par to, ka Latvijas televīzijas valdes locekle Elīze Bērziņa ir iesniegusi atlūgumu. Pirmā publiskā informācija nāca nevis no viņas pašas, Latvijas televīzijas vai tās kapitāla daļu turētājas, sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes SEPLP, bet gan no Saeimas cilvēktiesību komisijas deputātes Lindas Liepiņas no Latvijas pirmajā vietā. Opozicionāri Liepiņa trešdien to paziņoja dažas sekundes pēc tam, kad bija sākusies sabiedrisko mediju apvienošanas likumprojektam veltīta komisijas sēde. Sēdes beigās komentārus par savu atlūgumu sniedz arī pati Bērziņa. Šis ir veids, kā es vēlējos vērst mūsu padomes uzmanību uz to, ka mums vienā konkrētā no darījumiem, par ko padome, protams, ir informēta, ir patiešām liela atvērta riski, tie ir piegādātāju riski, kas šajā brīdī, šajā ģeopolitiskajā situācijā ļoti būtiski, ņemot vērā to, ka gan es, gan mani kolēģi valdē atbildam patiešām par lielām summām, tad šāda te darījuma struktūra, kāda bija izvēlēta, es tai nevarēju piekrist, kā finanšu vadītāju, ar pieredzi arī no banku sektora ļoti lielu, un man, diemžēl, bija jāpasaka skaidri tas mūsu padomē. Paldies! SEPLP vēlāk skaidroja, ka runa ir par pārvietojamās televīzijas studijas, jeb PTS kompleksa iegādi, kam kopā ar citiem LTV kritiskās infrastruktūras stiprināšanas pasākumiem šī gada valsts budžetā tika rezervēti 4,7 miljoni eiro. Tomēr iepirkums joprojām nav izsludināts. Arī saistībā ar atšķirīgiem viedokļiem LTV valdē par iepirkuma līguma nosacījumiem. SEPLP ziņu par kādiem ģeopolitiskiem riskiem gan nav, saka padomes priekšsēdētājs Jānis Siksnis. Tika nolēmts, ka šo iepirkumu mēs šogad tomēr sākam, un tad, ja iepirkums ir veiksmīgs, ja ir potenciālais uzvarētājs, tad padome iet uz ministru kabinetu un lūdz to attiecīgo naudas summu atļaut iztērēt nākamajā gadā, pārcelt būtībā no šī uz nākamo gadu. Tas, ko padome var teikt, ka šajā gadījumā mums arī uzskatījām, ka valdes darbs šī iepirkuma organizēšanā nebija nevainojams, teiksim tā, valdes locekle finanšu pārvaldības jautājumos uzskatīja, atzina arī, ka viņai nav izdevies pilnveidot, uzlabot iepirkuma sistēmu tādā pietiekamā līmenī, ka tas ir tas iemesls, kāpēc viņa uzskata, ka viņai labāk būtu atkāpties no amata šajā situācijā. Elīze Bērziņa, kuras izteikumi Saeimas komisija izraisīja ažiotāžu, šonedēļ darbu turpināja attālināti un interviju de facto nesniedza. Uz jautājumiem atbildot tikai rakstiski. Lai gan atlūgumu SEPLP viņa bija aizsūtījusi jau 13. oktobrī, bet tikšanās ar SEPLP, kur tas tika pieņemts, notika pirmdien, 16. oktobrī, divas dienas vēlāk, jau pēc skaļajiem paziņojumiem komisijā, Bērziņa de facto rakstīja. Man jāsaka, ka vēl ir izcināms sarunas ar padomi. Pirms mūsu vienošanās ar padomi es gribētu atturēties no viedokļu paušanas. Augsti vērtēju Latvijas televīziju, vēlos tās publisko tēlu pēc iespējas saudzēt un drīzāk darīt tam labu. Nepilnu stundu vēlāk SEPLP gan publiski paziņoja, ka jau ir pieņēmusi Bērziņas iesniegumu par LTV valdes locekli samata atstāšanu novembra vidū. Tomēr arī pēc tam Bērziņa intervija ar de facto nepiekrita, savukārt rakstiskās atbildes nebija pārāk konkrētas. Informāciju par savu atkāpšanos esmu pilnībā nokomentējusi iesniedzot dokumentu SEPLP. Atkāpšanās pamatā ir rūpīgi izsvērumi par riskiem, kurus manā ieskatā LTVK kapitālsabiedrībai nav droši uzņemties, tai skaitā veicot pārmēru lielus avansu maksājumus. Ģeopolitiskais piegādātāja risks nozīmē situāciju, kad pasūtītā un saražotā prece netiek piegādāta līgumā noteiktā laikā piegādes ķēžu palielināšanās dēļ. Latvijas televīzijas valdes priekšsēdētājs Ivars Priedis skaidro, ja finanšu ministrija tagad piekrīt tam, ka PTS iegādē piešķirto budžeta dotāciju varēs pārcelt uz nākamo gadu, valsts budžeta pieejamības risks krietni mazinās. Jebkurā gadījumā var pastāvēt iespēja, ka pretendenti varētu arī paredzēt, ka pie lieliem naudietilpīgiem darījumiem ir nepieciešama avansa apmaksa. Un tad televīzijas rīcībā ir, protams, divi veidi, vai nu neparedzēt avansa apmaksu, tādējādi sašaurinot pretendentu loku, respektīvi mazinot konkurenci, vai arī paredzēt avansa apmaksu, bet televīzijas uzdevums ir nepieļaut gadījumus, kad avansa maksa jebkādā veidā tiek zaudēta. Priedi neslēpi, kā ar finanšu valdes locekli Bērziņu abiem bijušas domstarpības par šo iepirkumu. Taču tās nav pirmās nesaskaņas LTV valdē kopš pagājušā gada nogales, kad tajā tika iecelta Bērziņa.
Satura valdes loceklis Kaspars Odiņš, kurš LTV nostrādāja pusotru gadu, de facto uzrunāts intervijai norādīja, ka daras nedēļas slimojot, tāpēc nezinot, kas pēdējā laikā noticis darbā. Kā noprotams, abi LTV valdes locekļi ar valdes priekšsēdētāju pēdējā laikā faktiski nav komunicējuši. Un arī par viņu atlūgumiem Priede uzzinājis jau tikai pēc to iesniegšanas. Vaicāts, vai valdes darbs bija konstruktīvs, Priede cenšas būt diplomātisks. Es gribētu vēlēties labāku valdes darbu. Es mēģināšu būt politiski korekts, nevienu neaizvainojot vai kā, bet viedokļi nereti atšķīrās. Jā. Līdz ar to es rosināju izmaiņas valdes darba kārtībā, kad ja mums ir kritiskas viedokļu atšķirības iesaistīt arī padomi, kas arī nereti tika darīts. Vairākas reizes gadījumos, kad jebkurš no valdes locekļiem uzskata, ka lēmums ir kļūdains. Konkursus uz LTV valdes locekļu amatiem SPLP visticamāk nerīkos. No saskaņā ar tagadējo plānu no 2025. gada jāsāk darboties apvienotiem sabiedriskajiem medijiem, kuram būs jāmeklē valde atsevišķā konkursā. Par to, kā līdz tam tiks risināta situācija LTV valdē, padomes olas priest tuvākajā laikā. Personāla vadības firmā, kurai tiek uzticēts uzrunāt potenciālos kandidātus, ka viņi uzrunā ļoti spēcīgus kandidātus tajā brīdī, kad noskaidrojās, ka šis ir konkurss būtībā uz gadu vai varbūt pusotru vai diviem atšķirībā no tā, kā tiks pieņemts vai nepieņemts lēmums par apvienošanu, tā ļoti daudz spēcīgi kandidāti atsakās vispār no šī varianta. Līdz ar to vienmēr mēs esam teikuši, ka mēs konkursos gaidām, mēs esam gaidījuši plašāku kandidātu loku. Atkal tad cerams, ka beidzot nākamajā gadā, nākamā gada vasarā mēs rīkosim konkursu uz vienotā mediju valdī, uz 5 gadiem, uz skaidru perspektīvu, kurā pieteiksies tiešām paši labākajiem.